Kā vērtēt notiekošo? Studijā esam aicinājuši ekspertu politikas zinātnes doktoru Mārtiņu Hiršu. Labvakar, vai jūsuprāt, jūsu vērtējumā tas, ko tagad redzam, tas būs tāds īss zibens karš vai tomēr ir gaidāms ilgs un tāds ilgstošs? Nu, skaidrs, ka šo traģēdiju, kas notiks Izraēlā, ir kaut kā jāatbild Izraēlas valsts iestādēm, bet nu, cik ilgi mēs nezinām, protams, bet skatoties uz pagātni, skatoties uz to ģeopolitisko realitāti reģionā, mēs varam veikt minējumus. 14. Gadā iepriekšējais konflikts 50 dienas starp Gaza teritoriju un Izraēlu, 20 nedēļas Izraēla ir iegājusi Gazā uz pāris kilometrus ieņēmusi 76 karavīru upuri, 2000 civilizēlie upuri, nu, jebkāds konflikts šajā teritorijā nozīmēs plašus postījumus, lielus upurus gan Izraēlas puses, gan no palestīniešu civilizīvotājiem. Tā kā tas ir tāds ļoti smags lēmums, ar ko jāskarās pašlaik ir Izraēlas vadītājiem, jo nu, karš pilsētās ir brutāls. Militāro tehniku, dažpaši tankus izmantot ir grūti, no augšu ar raķetēm šaut tankiem, tanki nevar pacelt sobrit kā augstu, lai šaut pretī. Būs liela zaudējuma, būs liela upuri no obām divām pusēm. Tā kā tas ir tāds ļoti smags nopietns lēmums, par to varam vairāk vēlāk nedaudz runāt. No otras puses vēl ir kaimiņu valsts Libāna, kur pāris ir Hezbollah. Nu, nākamais apsvērums ir, ja ir šās iebrukums Gazā, ja ir plaši civilizotāju upuri no Izraels iebrukuma rezultātā, tad Hezbollah arī varbūt motivēts atbildēt, palīdzēt, iesaistīties. Hezbollah jau ir šāvis pār raķetes uz Izraels teritoriju, jau ir it kā bijuši inflorācijas gadījumi Izraels ziemeļos. Tā kā ir risks, ka šis konflikts ir pāraukt plašākā. Un vēl, protams, ir rietumkrasts, kur dzīvo palestīnieši, kur ir Izraeļu apmetnes, nometnes uzbūvētas. Tur arī pēdējos gados pieaugs sadursmi starp Izraēlu drošībniekiem un palestīniešiem. Un skaidrs, šis konflikts ieilgst, var arī gaisa gaidīt, kad rietumkrastā sākās nemieru protesti pret šo te iebrukumu Gazas teritorijā. Tā kā nu, tas potenciāls ir plašam konfliktam. Cik liels viņš izvērtīsies, nu, to mēs nezinām. Bet ir arī pozitīvie stāri. Hezbollah ir salīdzinoši vājš pēdējos gados ekonomika. Libānā ir diezgan novaināta. Hezbollah paziņojumi arī pašlaik ir bijuši tādi izvairīgi, kad atbalsta stāv ar, bet nu nekādas militāras garantijas vai atbalsts viņi nav solījuši vēl. Ko jūsprāt nozīmē Izraels prezidenta Benjamina Netanjahu sacītais, ka šis konflikts mainīs tuvos austrumus? Nu, tas ir tas, kas jāsaka, spēcīga reakcija, kad būs tāds izlēmīgs skaidrs rīts solis, ko viņš spērs. Tie pašā laikā nu, nav skaidrs, kāda tad būs Izraela stratēģija, jo Izraelē nav nekādu tādu labu, ātru, skaistu, vienkāršu risinājumu no šo te Hamas uzbrukumu salīdzinām 11. septembri. Kas nolika pēc 11. septembra ASV iegāja Afganistānā Irākā, ilgs karš, nu, nesekmīgs karš Afganistānā, Irākā arī nekādas veiksmes stāsts nav. Ieiešana Gazas sektorā ir ļoti nu, solis, ko Izraela nav kopš 2005. Gada ar lielu sajūsmu īstenojusi, un arī tagad nevēlas īstenot visdrīzākais, jo tas nozīmēs lielus Izraels pirmajos spēku zaudējumus. Tas nozīmēs paildzinātu konfliktu, nozīmēs arī humanitāro katastrofu Gazas sektorā. Nu, un skaidrs, ka jo ilgāk Izraela karo Gazā, jo mazāks gan starptautiskās sabiedrības atbalsts būs, gan arī šī te, nu, tā atbalsts no ASV, no rietumvalstīm Izraēlē. Tas ir tas, kas notiek 14. Gadā. Līdzīga nu, palestīniešu Hamas nolauba pāris iedzīvotājus no Izraels teritorijas, sākas karš, Izraela iet Gazas sektorā, tiek iznīcināti civilizīvotāji, mājas, slimnīcas, nu, plaši postījumi, nu, tad šis pasaules atbalsts Izraelai zūd. Tā kā atbilde būs, bet vai tā būs ātri, sekmīgi, veiksmīga, par to vēl mēs redzēsim. Tas ir diezgan tāds nedrošs variants. Par to izskan daudzas versijas, ka šajā karā ir iesaistīta Krievija arī. Un kas par to jūsprāt liecina? Nu, par Krievijas iesaisti nekas vēl neliecina. Pierādījumu nav. Tas, ka Krievija tas ir izdevīgi, tas ir skaidrs, līdzīgi arī, kā Krievija izdevīgi karš pilsoņu karš Sīrijā, kur gan Krievija tieši iesaistījās, tas novērš uzmanību no Ukrainā notiekošā. Krievija, protams, izdevīgi arī ir notiekošais Malī un citās Centrālā Afrikas republikās, ir novērš uzmanību rietumu no Ukrainas, Krievijas iebrukuma Ukrainā. Tam, kam tas noteikti izdevīgi, ir Irāna. Irāna dod lielāko daļu finansējuma, resursu Hamas. Irāna ir tā, kas ir pret pašlaik notiekošo mieru procesu starp Saudu Arābiju un Izraēlu. Irāna ir tā, kas visdrīzākais iegūst no šī te Hamas uzbrukuma, no Izraēlas, kas ir vaināta, no šī te mieru procesa starp Saudu Arābiju un Izraēlu, kas tiks novests no ceļot iespējams šī te
konflikta rezultātā, jo kā Saudi Arābija var vienoties par attiecību normalizāciju ar Izraelu, ja Izraela nogalina palestīniešus, iebrūk brutāli Gazas teritorijā. Tā kā Izraela varētu būt tas galvenais gan līdzinātājs, gan arī ieguvējs no tā, jo, piemēram, tie paši Hamas līderi pirms pāris mēnešiem bija Izraelā, tikās ar augstāko garīgo līderi Khamenei, nu vai sakratība, vai tiešām sadarbība, un to mēs uzzināsim drīzākais tuvākajā laikā, bet nu, kopumā Izraelas ārpolitika reģionā kļūst agresīvākā. Ir bijuši dažādi Izraela sabiedroto, gan Jemenā, gan Irākā uzbrukumi, gan ASV bāzēm raķetēm, gan Saudi Arābija iebrukums no Jemenas Houthi nemierniekiem. Tā kā tas varētu būt plašāks Irānas stratēģijas nākamais solis. Bet ir parādījušās arī tādas ziņas, ka Krievijas Wagner grupējums būtu gatavs nostāties Hamas pusē un palīdzēt Hamas teroristiem vai tā varētu jūsuprāt notikt? Masticams, līdzīgi kā Ukrainas karam sākoties bija ziņas, kad no Sīrijas varētu tūkstošiem karavīri braukt Krievijai palīgā. Nu, daļa no tā, ko Kremlis saka, tā ir propaganda. Šim pašlaik nav nekāda pamata pierādījumi. Tas ir arī masticams, kad Krievi iesaistītos šajā konfliktā, jo, ja mēs skatāmies Izraēlas, Krievijas attiecībām, tās nav tās sliktākās. Pēc 14. Gada Krimas aneksijas Izraēla ilgi nenosodīja Krieviju. Tagad arī Izraēla nav tas stiprākais Krievijas kritiķis. Tā kā var saprast, kāpēc Krievija ir izdevīgs šis konflikts, bet nav teikts, ka Krievija ir aiz tā un vēlas aktīvi tajā iesaistīties. ASV ir solījušas palīdzēt Izraēlē, nu, kas ir, protams, strateģiskais Izraēlas partners, tas vienmēr bijis, un tā ir arī savus kaujas kuģus tur pietuvinājusi. Un vai ASV varētu iesaistīties arī šajā karā, un ko tas varētu nozīmēt, piemēram, Ukrainai, kas arī cer uz ASV palīdzību, un, nu, respektīvi, Ukraina šobrīd sanāk konkurē ar Izraelu par šo palīdzību. Nu, jā un nē. Karš Izraelā būs citādāks nekā Ukrainā. Ukrainā, piemēram, artilērijas lādiņi nepieciešami ir masveidā, jo ir milzīga artilērijas kauja. Bet drīzākais Gazas sektorās būs citādāk, vairāk nu, tā saukas asimetriskais konflikts. Tā nav valsts pret valsti, tā ir Izraela ar militāro pārspēku pret diezgan ievērojami vājāku pretinieku. Tas, ko amerikāņi vēlas darīt ar šo lidmašīnu bāzkuģu flotu nosūtīšanu uz Izraels šo te nu, piejošu teritorijām, ir tas pats, ko ASV darīja pēc Krievijas uzbrukuma Ukrainā. Tieši tāpat ir uz Baltijas jūru nosūti aviācijas bāzkuģu floti ar helikopteru. Helikopteriem ar 1000 vairāk jūras kainiekiem, lai atturētu Krieviju no kādām provokācijām, šajā gadījumā atturētu Libānu no kādām provokācijām iebrukuma Izraels teritorijā. Ja ASV spēki ir tur klāt, tad Libāna padomās vairākas reizes pirms eskalēt šo situāciju. Vai jūs īsti varētu pateikt, nu, protams, ir ļoti svarīgi nošķirt Hamas no Palestīnas pašpārvaldes kā tādas un palestīniešiem. Kā jūsuprāt pēc šī notikuma mainīsies pasaules attieksme pret Palestīnu? Pilnīgi atšķirīgas organizācijas, Palestīnas pašpārvalde, Fatah partija ir mērenāka, Palestīnas autoritāte sadarbojas Izraēlu, Hamas savukārt ir pasludinājis, ka Izraēlē nav tiesības eksistēt, visi Izraēli ir jāiznīcina. Nu, fundamentāli atšķirīgas organizācijas, atšķirīga pieeja. Viens fakts par Izraēlu ir, ka Izraēlas pilsoņu skaitā 20% iedzīvotāji ir arābi, un arī šie Hamas uzbrukumā arābi tika nogalināti. Tā kā nav tā, ka Hamas pārstāvētu visus arābus, visus palestīniešus, tieši pretējais. Hamas ir radikāli organizācijas nepārstāv visus ne Gazas sektora iedzīvotājus, ne visus palestīniešus. Un pati Palestīna, tur ir diezgan pamatota kritika pret Izraelu no Palestīnas puses. Šīs divu valstu risinājums no Izraels puses ir ignorēts, tieši pretējais. Nu, mēs redzam, ka Izraels sabiedrībā joprojām valda liels šoks par notikušo. Armija ir sākusi atbildes pretriecienus grupējumam Hamas. Izraels vēstniece Latvijā intervijā Latvijas televīzijai skaidroja, kā viņa redz konflikta atrisinājumu un to, kas iespējams pat ir svarīgāk, kā tad izraeliešiem un palestīniešiem blakus vienam otram sadzīvot turpmāk. Un ar šo Izraels vēstniece tikās mans kolēģis Krišs Kairis un Luk vēstniece sacītais.
Jā, nu, diemžēl ir mums neliela problēma ar šo video. Mēs nevaram parādīt vēstnieces interviju, bet, nu, kā jūs vērtēt, vai pēc visa šī Izraels un Palestīnas attiecībās gal galā tagad turpmākajiem gadiem būs pārvilkta svītra uz ilgu laiku? Nu, šī nav pirmā krīze vai pirmās milzīgās problēmas Izraels-Palestīnas attiecībās konflikti, diemžēl. Šajā pasaules nostūrī ir bijuši atkal un atkal pēdējās daudz desmitgades. Ir bijuši lielāki, ir bijuši brutālāki, ir bijuši tās augās intifadas, kad palestīnieši rietumkrastās atceļās uz vairākiem gadiem pret Izraels policiju pret militāru klātbūtni tur. Tā kā, nu, tas nav nekas jauns, nekas unikāls. Diemžēl ir šī te unikāla situācija, kad ir divas tautas, kas dala vienu teritoriju, un abas uzskata, ka tā ir viņa vēsturiskā teritorija, un nu, tāds viegls vai skaists konflikts risinājums, diemžēl, šajā te valstī nu, nav. Bet, nu, redzot to, kas notika, un cik šausmīgi, brutāli asiņaini, un īstenībā cik viegli to izdarīja šis Hamas teroristu grupējums, kā viņi iekļuva Izraels teritorijā. Ko mēs varam mācīties no šīs ofensīvas Baltijā? Par ko tas mums liecina? Nu, pirmkārt, izlūkdienas gatavība visiem scenārijiem, visiem konfliktiem. Pēdējo gadu laikā nu, tas karstais punkts ir rietumkrasts, kur palielinās gan konflikti, gan nogalināto skaits. Pāris 200 cilvēku pagājušajā gadā tika nogalināti Palestīnas teritorijā nu, Izraela bruņoto spēku. Daudz ievainoti arī sievietes un bērni. To starpā pieaugs priedze tur. Nu, Izraels fokus ļoti iespējams uz to rietumkrastu vairāk nekā uz Gazas teritoriju, kur Hamas tēloja, ka ir gatavs sadarboties, ka ir vairāk ientrēt ekonomiskā izaugsmē, stabilitātē, bet paralēli gatavojās konfliktam ar Izraelu. Tas ir viens izlūkdienestu darbs, kur šeit bijuši milzīgas problēmas, acīm redzot, ir otrais, nu, ko dara visu valstu drošības dienesti, viņi gatavojās tiem sliktākajiem scenārijiem. Tas arī tas, kas notiek Latvijā. Iekšējams koprodukts aizsardzībai palielināts, būvēsim militāro bāzi Sēlijā, nu, gatavojamies tiem sliktākajiem scenārijiem, nu, ar to mērķi, lai nekas nenotiek. Tāpēc arī bruņoto spēku ir vajadzīgi, tāpēc ir ASV sūta šo lidmašīnu bāzi floti uz Izraels piekrasti, lai nekas vairāk nenotiktu. Un tā ir tā lielā mācība, kad valstīm, nu, arī Latvijai, diemžēl, mēs dzīvojam arī bīstamā apkārtnē pēdējos gados, paliek arī nedrošāk, un mums ir jāgatavojās nu, dažādiem potenciālajiem konfliktu scenārijiem. Tas, kas notiek Izraelā, Hamas uzbrukums, nu, izrēkais tādu mēs nepiedzīvosim, jo nu, Hamas ir vājāks spēlētājs. Krievija turpretī ir daudz spēcīgāks spēlētājs. Viņai nav šāda teroristiska stratēģijas nepieciešamas. Tas, ko Krievija dara, ir daudz vairāk plašāki resursi, labāk kardarbība nekā Hamas. Tieši tāda operācija mums visdrīzākais nedraud, bet citi draudi no Krievijas ir diezgan reāli. Šobrīd pasaulē ne tikai Izraēlas un Palestīnas kontekstā, vai arī Ukrainas un Krievijas kontekstā, bet daudzos arī citos reģionos briest konflikti un šķiet, ka tā kā, nu, gluži vai tā kā spundi būtu parauti vaļā šim. Vai jūs sagaidat, ka arī, piemēram, Ķīna varētu sākt savu uzbrukumu Taivānai vai, piemēram, Ziemeļkorejai, Dienvidkorejai vai arī vēl kādas citas krīzes jūs saskatāt? Ir dažādi skaidrojumi, kāpēc nu, mēs tagad dzīvojam arī nedrošākā pasaulē. Un viens no tiem ir, kāpēc augstā kara 90. Gados ASV bija dominējušies spēlētājs pasaulē, Ķīna bija vāja, Krievija bija vāja 90. Nu, un tagad šīs abas valstis, kas ir tās augstās revizionistiskās valstis, kas grib pārkārtot pasaules kārtību, kļuvušas spēcīgākas, arī Irāna pieņemsies spēkā reģionā un mēģina pārkārtot esošo kārtību sev par labu. Tajā pašā tuvos austrumos Saudi Arābija ar Izraelu tuvojās, ASV šo procesu vada, ASV grib atstāt tos austrumus pievērties Ķīnai vairāk, Krievijai vairāk, lai vairāk Saudi Arābija Izraela pat iegalā ar šo reģionu, iepratim Izraelai, iepratim Irānai. Nu, mēģina fokusēties uz tiem citiem izaicinājumiem pasaulē. Nu, un tajā pašā laikā nu, šīs te jaunās revizionistiskās valstis, Krievija, Ķīna, nu, mēģina, tieši tāpat kā Izraela, arī Ziemeļkoreja, mēģina kaitēt ASV ārpolitikai. Tas, ko ASV grib īstenot, Krievija, Ķīna, Izraela ir pret to.
nu, lai vainātu ASV intereses pasaulē, ASV sabiedrotos pasaulē. Tādās ziņā mēs redzēsim visdrīzākais arvien lielāku šo konfliktu starp, nu, pat ne konfliktu, bet saspīlējumu, konfrontāciju starp šīm lielvarām, jo Ķīnas, Krievijas spēks ir lielāks nekā 90. Ķīnas spēks strauji pieaug, un jo vairāk šīm valstīm resursu spēks, jo vairāk tie spēja mest akmeņus ASV ārpolitikas ceļā. Teikšu jums paldies par sarunu šovakar.